Re, viss ēters ir te! 2009. gadā, tad jau krietni pasen, Rīgā un arī Francijas pilsētā Bordo tika uzstādīts pirmais viedais apgaismojums. Tehnoloģija bija izstrādāta Rīgas Tehniskajā universitātē. 13 gadus vēlāk Latvijā ir taps jauna veida viedais apgaismojums, kas spēj jau laikus sajust cilvēkus un automašīnas, palielinot un arī pazeminot gaismas spilgtumu zielām vai parkos atkarībā no vajadzības. Viedā apgaismojuma izveidā iesaistījies austrālietis Leslijs Roberts Adrians, kurš pirms 17 gadiem ieradās Latvijā, lai studētu. Tomēr Leslijam mūsu valstī tik ļoti iepaticies, ka viņš šeit apmetās uz pastāvīgu dzīvi un vairāk skatieties Ulda Birziņa sižetā. Leslijs Roberts Adrians pirms 17 gadiem Latvijā ieradās no Austrālijas ar mērķi pāris gadus veltīt studijām Rīgas Tehniskajā universitātē. Kopš tā brīža Leslija plāni ļoti mainījās, un viņš tā arī nav devies atpakaļ uz savu dzimteni. Mani sauc Leslijs Roberts Adrians. Es esmu no Austrālijā. Leslijs ir apgūst latviešu valodu tā, lai ikdienas sarunās varētu sazināties ar apkārtējiem. Tomēr, kad jārunā par zinātni, tad specifisko terminu dēļ viņš labprātāk izvēlas angļu valodu. Ierašanās Latvijā iespējams ir viena no labākajām lietām, ko esmu paveicis. Es strādāju ar elektroniku lielāko savu dzīves daļu. Ierodoties Latvijā, vēlējos iegūt akreditāciju savam darbam, strādājot pie bakalaura darba. Vienīgais, ko gribēju, bija bakalaura grāds, un tas ir viss. Bet es izbaudīju darbu un dzīvi Latvijā tik ļoti, kā aprecējos un ieguvu maģistra un doktora grādus. Leslijs kopā ar Latvijas kolēģiem daudz gadu garumā strādā pie viedā ielu apgaismojuma izveides, radot jaunveidu sensors, ko iespējams pieslēgt pie esošās apgaismojuma sistēmas. Parastā gudrība ir pielikt kustības sensoru un vienkārši kaut kādā līmenī no minimuma līdz maksimumam regulēt šo gaismu. Bet nu, tas nav pārāk gudri, tas nozīmē, mums ir tomēr standarti, mums mašīnas braukā dienas laikā dažādos apjomos un nu, attiecīgi, nu, tā kā būtu jāmaina arī tā apgaismojuma klase, kas ir intensitāte. Rīgas Tehniskajā universitātē izstrādāti jaunveida sensori. Tie ir daudz gudrāk kā līdz šim ierastiem, jo spēj izmērīt satiksmes intensitāti, automašīnu pārvietošanās ātrumu un vēl vairākus parametrus, lai izrēķinātu, kurā brīdī un cik spilgtam ir jābūt ielu apgaismojumam. Proti, ja nakts stundās nav neviena auto, tad apgaismojuma līmenis samazinās un ieslēdz tikai tad, kad auto sāk tuvoties. Mūsu sistēmas nu, tātad detektē priekšlaicīgi, nevis tad, kad tu piebrauc pie tā gaisma staba, un tad mēs ieslēdzam gaismu. Mēs spējam noķert jau uz priekšu, tu, kad jau iebraustai zonā, tev jau ir gaisma, tev nav žilbinājums. Šādu apgaismojumu var izvietot arī parkos, jo sensors spēj sajust cilvēks vai, piemēram, noliktavās. Mēs esam atkal celmlauži, līdzīgi kā mēs ar Lites projektu 2009. Gadā Rīgā un Bordo ieviesām pirmo gudru apgaismojumu, ko mūsdienās savas pa gudru apgaismojumu. Tad tas ir tas ar sensoru un ka gaismas spēj komunicēt, nu, gaismikļi viens ar otru spēj komunicēt, un viens sensors var ieslēgt piecus. Tad tagad mēs lecam vēl tālāk, vēl gudrāk. Mēs turpinājām ar šo projektu daudzus gadus, padarot to arvien labāku un labāku. Veidojām algoritmus un citādas metodas tā izveidē. Rezultātā esam ieguvuši labu produktu, kas ir lēts, gudrs, energoefektīvs un kas, kā mēs ceram, būs visās ielu apgaismojuma lampās. Šobrīd Rīgā un Baldonē uz vairākām ielām uzstādīt jaunie sensori, testējot un pārbaudot, kā tie strādā ārpus laboratorijas apstākļiem. Kā stāsta zinātnieki, jaunais viedais apgaismojums būs salīdzinoši lēts risinājums, kas pilsētām ļaus samazināt elektrības patēriņu. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas.